Tokijā gan Startautisko olimpisko komiteju, gan līdzjūtēju šokēja modernās pieccīņas vācu sportista Annika Šleu. Viņa esot līderi jāšanā izmantoja pātagu un piešus, kad viņas zirgs atteicās uzsākt sacensības. Zirgam iesita arī trenera Kima Raisnera, kura tādēļ tika izraidīta no olimpiādes. Jāatgadina, ka modernajā pieccīņā sportistiem nav savu zirgu. Viņi tos izlozē un ir dotas vien 20 minūtes, lai zirgu iepazītu. Pēc šī atgadījuma aktivizējās dzīvnieku tiesība aizstāvi un SOK kopā ar modernās pieccīņas federāciju meklēja risinājumus. Galā Startautiskā modernās pieccīņas federācija lēma, ka 2028. Gada olimpiskajās spēlēs Los Andželosā modernajā pieccīņā jāšanas disciplīnas nebūs. Īstenībā tas bija šoks, jo es tāds cilvēks, kurš startēja pilnu pieciņu un arī trenēja pilnvartīgu pieciņu ar jašanu, es nevaru pieņemt tādu lēmumu. Vienmēr pēdējos visos gados un izmaiņas notika diezgan asi. Ar mums netika diskutēts. Ne ar esošiem, ne ar bijušiem, ne ar tiem, kuriem var pajautāt viedokli. Nē, neviens neprasīja nekādu viedokli. Es domāju, bet es esmu parodicināts, ka tas lēmums tik pieņemts augstā līmeņa, kaut kur kabinetes un viss. Tā nesaprašana un kārtējā steiga, nu rāda tādu pretestību. Diemžēl. Tie bērni, jaunieši, juniori, kuri strādājuši jau tur, nezinu, 5-7 gadus, lai arī aizbraukt uz olimpiskajām spēlēm šāda veida, viņam vairāk nebūs iespējas palielam. Ne esošie, ne bijušie sportisti īsti mēs paši, ja tā objektīva man pajautātu, nu mēs neredzam sevi bez jāšanas, kā olimpiskais sporta veids. Jāšanā patiesi Denis izskatījās, ka... Modernā pieccīņa ilgāku laiku mēģina kļūt draudzīgāk televīzijas formātam. 2015. Gadā apvienoja lāzera šaušanas un skriešanas disciplīnas, bet no nākamās sezonas visas piecas disciplīnas norisināsies vienā stadionā un ne ilgāk par 90 minūtēm. Televīzijas nosacījumi bija, lai viņi var radīt tiešraides normāli un sponsori var nopirkt to translāciju. Es vēl nevienu reizi neesmu startējis, nevaru neko pateikt. Būs gandrīz tas pats, kas bija iepriekš, bet tikai ātrāk, bez iesaldušanas. Tu nostartē, piemēram, nopeld, tev ir 10 minūtes, lai pārģepties uz citu veidu, un tā būs. SOK uzdevus modernajiem pieccīņniekiem atrast piekto sporta veidu, kurš aizstās jāšanu. Plaši izskanējis, ka tā būs riteņbraukšana, bet Startautiskā federācija uzreiz atbildēja, ka tā nav taisnība. Es domāju, ka tā nav taisnība un tā nenotiks, bet ja mēs pafilozētu, tas vēl viens fiziskais sporta veids samērā grūts. Grūti iedomāties, plus tehniskais izpildījums. Cik labs ripiņas maksā? 10 tūkstoši, ja? Tad vajag atkal mehāniki, vai kurš strādas ar tavu ritini. Ja? Tad atkal tā visa braukšana uz citam uz ārzemēm būs grūtāka, ja? Atkal dārgāk viss. Nu, vajag tādu sporta veidu, ko mēs varam ielikt somā un startēt. Piemēram, nezinu, varbūt tallēkšana kaut kāda, jā, vai nu, kaut kāds tam līdzīgs. Mans viedoklis, ka būs kaut kāda disciplīna, kur būs integrēta jau tā četcīņa, papildījāšana vai skriešana ar šķērsliem, kaut kā tāda veida. Bet ritiņbraukšana diez vai. Jā, tas variants viens no, bet mans viedoklis, ka ritiņbraukšana nav iespējams vienkārši pēc nosacījumiem. Īsti neviens nezin, ir minējumi. Man vairāk personīgi, pieņemsim, patīk tad klinču kāpšana. Piektā sporta veida izvēle modernās pieccīņas saimei prasīs vismaz gadu, bet jāatceras, ka izmaiņas attiecas uz 2028. Gada spēlēm Los Andželosā. Pēc 3 gadiem Parīzē jāšana vēl būs programmā. Mēs visi esam tātad nezināma zona. Piecinieki, treneri, sportisti gaidām jaunu produktu. Moderna pieccīņa sen jau nav moderna, jo mēs esam kopš 1912. Gada olimpiskajās spēlēs. Tā kā, nu, bliežam uz priekšu.